Meža resursu ilgtspējīga izmantošana, bioloģiskā daudzveidība un meža produktivitāte. Šie un daudzi citi aktuāli temati apspriesti nu pat aizvadītajā Latvijas meža programmas seminārā Jaunpiebalgā, kopā pulcējot meža īpašniekus, valsts meža dienesta un vides nevalstisko organizāciju pārstāvjus, kā arī pašvaldību darbiniekus un ikvienu, kuram rūp par mežu saistītie jautājumi. Man darbojoties dabas aizsardzības jomā, man ir interesanti, kas notiek, un šādi līdzīgi semināri ir bijuši arī iepriekšējos gados, bet tagad ieraudzīju, ka ir mazliet citas tēmas un daži citi lektori, un bija interesanti paskatīties, ko par bioloģisko daudzveidību stāsta šādos semināros. Katrs pilnīgi noteikti var paust savas intereses un vēlmes, un pa visiem kopā būtu jāmēģina atrast, kā tad šī meža apsaimniekošana būtu pietiekami gudra, tā lai vairāk vai mazāk visiem labi. No šī semināra es sagaidu visvairāk informāciju, visvairāk tieši izglītojošu, kas, manuprāt, tieši pietrūkst mums Latvijā, un tā lielā cilvēka nezināšana noved pie tā, kad ir bailes nocirtīšu mežu, nu man nekā nebūs. Ir ļoti liela pieredze izveidojusies cilvēkiem kartupeļu audzēšanā. Graudu augstu cik tūkstoši gadus atpakaļ audzē. Bet mežas cilvēki ieguva, es negribu teikt, ka pa brīvu, bet nu, apmēram tā. Un viņiem šo zināšanu trūkums ir mazs, un viņi uzklauž šīs dogmas. Mežus izcērt, palikšu nabaks. Biec māk ravēt, mežus nemāk ravēt. Semināra galvenā doma ir panākt dziļāku izpratni par situāciju, kāda ir Latvijas mežos, dziļāku izpratni par to, cik īstenībā mēs esam bagāti un cik mums efektīvi un pareizi ir jāizmanto mūsu meža platības. Viens no būtiskākajiem semināru jautājumiem bija par meža ilgtspējīgu izmantošanu, jeb iespējām, kā maksimāli produktīvāk izmantojot resursus, gūt labumu gan tautsaimniecībai, gan dabai un sasniegt pēc iespējas labāku arī sociālo efektu. Šobrīd situācija ir tāda, ka šobrīd ministra kabinetā tiek ir iesniegts priekšlikums par normatīvo aktu maiņu saistībā ar ciršanas noteikumiem, respektīvi mēs vēlamies, lai meža īpašnieks Latvijā būtu tādā pašā stāvoklī un tādā pašā situācijā kā Somijā, Zviedrijā un Igaunijā, lai mēs uzticētos saviem Latvijas meža īpašniekiem un nebaidītos no tā, ka varētu meža īpašnieki veikt kaut kādas darbības, kas varētu traucēt, piemēram, meža ilgtspējīgai apsaimniekošanai. Jāpiebilst, ka šādi izbraukuma semināri, piesaistot dažādus lektorus, tiek organizēti jau 6. Gadu. Mēs uzskatām, ka ir ļoti svarīgi braukt pie cilvēkiem. Nevar būt tā, ka teiksim, kaut kā gaidīt kaut kādu īpašu attieksmi vai izpratni, sēdēt Rīgā un kad brauks klāt un lūks un pastāsti un tamlīdzīgi. Ja? Šeit ir vislabāk, ka laiks pierādījis to, ka mums ir bijusi ļoti pareizi izvēle 2015. Gadā, kad mēs sākām braukt pie cilvēkiem. Mēs braucam, kā jau jūs redzēt, pa salīdzinoši nelielu novadu centriem, bet tas cilvēks, kas katrs atnāk, viņš īstenībā ir vēstnieks. Nu, viņš ir attiecīgi ir saņēmis arī zināšanas, viņš ir saņēmis arī izdalas materiālus, kādu mums ir. Mēs arī nosūtam, protams, lektoru šīs te prezentācijas. Un es domāju, ka tas cilvēks, tāpēc katrs cilvēks šeit ir vērtīgs, un tā tam ir jābūt, jo viņš tālāk, to, ko viņš ir uzzinājis, es domāju, ka viņš arī izplata tālāk saviem radiem, paziņām, draugiem. Jāpiebilst, ka nākamais Latvijas meža programmas seminārs paredzēts 6. Martā Salacgrīvā. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.